poi e poi. Io resto tra te sempre. Senti. Zelts plauk un piepāja. Tā ir, tur ir maksskola, tā laikam desmitā vidusskola. Tā arī bērnu maksskola. Sāk, cik teikt, pasēja arī desmitā vidusskola. Labi, laukums. Šodien man kas atvēra. Vakar man tās, ka es neredzēju. Labi, nu īsi pazīstamies, kas te ir. Tā ir līnijas. Līnijas tādas. Trīs karogi Liepājas. Nā, figā, trīs Liepājas karogi tur vajadzēja uzvilkt. Vajadzēja no vismaz Latvijas karogu uzvilkt. Eiropas Savienības. Labi ir. Te kaut kas izgriezt. Jānis Čakstis. Ko tas nozīmē? Savu valsts izkrūt pie to. Jo, ziniet, ja nebūs Latvijas, nebūs arī jūs. Tas ir kaut kāda apokaliptiskais novēlējums. Tā ir bērni. Nu, skaisti tie baltie akmeniši izstās. Galvenais, te nepliek netīri. Pēc kādu laiku. Suliņa skaisti sākt ir. Kas te ir betonā vienkārši uzdara? Vienkārši betonā baltajā akmaņā. Nu tā. Kas te ir? Tas ir... Šitas ir silikons. Nē, silikons. Nu, mutis. Vajadzēja uritāna hermētīķa patiekšā. Nu, labi. Ko man tam mācīt? Granīta kulči kaut kāda. Sēdēšanas. Kas te novērtēja cilvēki? Tā neteikt, kur ir. Skaisti. Kas tur sēl savu ciemus tās? Tas tam bija. Pēdējais darbs, tas viņas ir tā ulicis. Visāds čakts saupi. Es vēl slikti ir izlasīt, iznīgi. Vajadzētu tomēr aizmugrēt kaut ko pilāt. Kaut ko baltu vai melnu. Melnu varēja pilāt kaut ko. Un tā jau smukas ir skaisti. Vai šis novēlējums.